Timsā, timsā te nāk snieņa, timsā te nāk snieņa. Siltā māja trešdienas pēcpusdienā uzsākam ceļu pie Svātūnas ezera, vietā, kur beidzām ekspedīciju pagājušā gada rudenī. Kamēr izkrājam un gatavojam tehniku, Renārs virs ezera laiž skrējienā vēl vienu mūsu jauno komandas dalībnieku – dronu Maviks no DJI Saimas. Par ceļvedi izmantojam Rimanta Ziedoņa grāmatu Austrumu robeža, kur lieliski aprakstīts vietas pierobežā un cilvēki, kuri tās apdzīvojuši un apdzīvo. Braucot Numērnas Vaiņu virzienā, izbraucam caur Obeļevas ciemu un apskatām Puncuļevas pilskalnu, kur senatnē atradies viens no lielākajiem spēka centriem pie Baltu austrumu robežām. Komandai šajā braucienā ir pievienojies arī Freda un Jāņa Cimiņa draugs, mākslinieks Werners Lazdāns, kurš ir kaislīgs motobraucējs, bet līdz šim tikai šosejas formātā. Kad es piedāvāju Werneram pievienoties mums šajā ekspedīcijas posmā, Fredis ar Cimiņu domīgi saskatījās un klusēja. Savukārt Werners zilās acis tajā mirklī pārtapa kobalta tonī, sejas vaips izteiksmīgi gabelēja un pieņēma izaicinājumu. Pēc Numērnas Vaiņa apskats laižam pētīt Latvijas vecākās dzelzceļa stacijas noliktavas ēku, kura būvēta 1860. gadā. Interesanti, ka Kārstavas stacija ir pirmā Eiropas Savienības stacija līnijā no Pēterburgas uz Rīgu. Stacijas Daugavpilī un Rīgā ir celtas vēlāk. Ja pati stacijas ēka ir restaurēta un atjaunota, tad blakus esošā, no sarkaniem ķieģeļiem būvētā noliktavas ēka ir pamesta un izdemolēta. Jācer, ka Kārstavas jauniešiem, kur apzinājuši vecās kultūra vēsturiskās ēkas, kuras šobrīd nolēmts iznīcībai, izdosies pievērst pašvaldības uzmanību un atgriezt šīs vērtīgās celtnes dzīvē. Rogi, un šitas celiņš ir. Pagaies bišķi pievilkšu. Mēs jau esam no Stārķiem uz Kārstavas pusi. Nu, mēs esam uz šo pusi, jums vajag uz to pusi, uz balvu. Tad var kaut kur šite, pie rogu kapiem? Jā. Tur principā ceļā vispār nav. Tas mums der.
Latgalė Tūros Borovai. Latgalė, visi rūks aukščia, paceli, per atkapatį žudinkę Azį. Latgalė, visi rūks aukščia, paceli, per atkapatį žudinkę Azį. Latgalė, visi rūks aukščia, paceli, per atkapatį žudinkę. Žudintusiai Latgalė, visi ir labi, gona tų švako, to problemų kaste. Pie pašas valsts robežas, krūmos un brikšņos pie pamestas sētas ieaudzes rēgojas brāļu Udem būvētā ķieģeļa cepļa pussagrūšais dūmē. Tas ir kā piemineklis celtniekam, jo Skurstenes turās viss sen aizgājis. Kas interesanti, tad arī vecā Kārsavas stacijas noliktava sēka, kur mēs pabijām, kas izdemolēta šobrīd ir būvēta no šiem ķieģeļiem. Brāļu vadītā cepļu galvenais galamērķis bija Pēterburga. Kārsavā daudz sēkas, kas būvēts no tiem, stāv vēl šobaldien. Sarkanie ķieģeļi ik pa brīdim nobirst, gluži kā asars, zaļajā zālē apraudot zudībai nolemtās laikmeta liecības. Jānka, iekomentē, ko tur ieraudzījusi Skursteņi? Es skatos, ka gada skaitlis, bet es redzu 1900, laikam viens. Varbūt, ka viens, jā. Tā vajadzētu būt, jo 1901. gadā būvēts. Bet grūti pamanāms. Tas devītnieks sašķēlēs drusciņi ir ar to plaisu. Un redzi stārķa līgas dēļ. Viņi man atgādina stārķa līgas klintīs, kas ir būvētās. Šitas stārķis droši vien ir kaut kāda Portugāles pieredze. Tauzemē vērtēta. Es āju no Latgali sveicins visai Eiropai. Broļi Latgali, tvoj tada tova dzeive. Ir vasaras dīna, saules pēķa, nekur vēl pļava zoļa pilna ar svaigu retarosu. Šeit cilvēki jau naguļ, ar pirmim galim ceļās. Porza kristanūza mozgai pār mazu brūkašku, uzsokti Otozovu ikdīnas gaitu. Jim ganišmas ir puika, niko tas nesaprūt, tam grivšā gricēļties, bet ko? Tāds liektiens jam lāms, ko citi bāni guļvē, tos ganišmos lūpu borugona. Nav vīglai, tam sortus laikus bīžai, osara rūtai. Bet es napadūdās, tik dara darbu kortē, grib vacoku cerēbas, attaisnotīs daudz mocīs. Un darbu savu mīļoju, varbūt tad izaugšu, dzīvi tiksi tu un daušu padomu īvāro labi. Es āju no Latgali sveicins visai Eiropai. Broļi Latgali, tvoj tada tova dzeive. Par bēdzimu kāpiek štoli bēdzimu su gons, par savu darbu tam vīnu uzvalku šila. Bija laiks, jis devės toli prūjam ar sirdi kvalulysmu, tik izasistys, jam veicās. Ar savu darbu mīlestė bus lielu naudu pelnēja. Un drēž vien par lielu vėru kliuva, bet ganišmosu pazuda. Da izklausė tavu moti, dzēvi toli tik. Pa lauku un mežu takām ducinām Malnavas virzienā, kur maiznīcā dzīves mūs sagaida laipnā un smaidīgā saimniece Aina. Skaidrā latgaļu valodā viņi mums stāsta par Malnavas vēsturi un tagadni, un to, kā vecās mātes mājās smaržoja tikko ceptu maizi, un ar kādu mīlestību tā tika gatavota. Tā nav, bet laukos. Laukos tālāk mojas ir pamastas, nav neviena, bet ja Zīdūņa gromotu arī lasā, man liekas, imā pat bija arī rakstīts vai kurā citā, ka arī bija, ka dzimbūšana atceļ, ir daudzi cīmati palīk tukši. Brūk kūpā par to, ka tas ir viss valsts īpašums. Skaisti lieli pogrobi, ļoti dziļi. Tad, kad mužnīgs izprecino savu meitu, vajadzēja daudzi veina. I kur tu veinu, trauku nav cik daudzi. Izroka skaistu bedri, izlika ar moli, i soka līti ir audzēti, kam nebejs. I vot ītīs dzēra, i pēc tam visi. Es varu izdomātīs, ko tī darā zemnīki. Mols bija. Turpat pāri ceļam atrodas skaistā Malnavas muiža ar parku. Aina mūs ieved pa muižas baltajiem vārtiem, pie kuriem senos laikos muižas saimnieces svētkos un svētdienās dalījusi baltmaizi. Pa šiem pašiem vārtiem Otrā pasaules kara sākumā te iebraucis arī Adolfs Hitlers, kurš šeit motivējis savus virsniekus pirms cīņām par Ļeņingradu. Iebraucīgšais.
Da, i tamā Barbarossa kronikā tā jau YouTube'ā, ka īsut arī var nozaskatētīs to kronikas filmiņu, tā jau. Der Führer und oberste Befehlshaber bei seinen Truppen im Osten. Te varēja īcimā, bija legendu mednieki. Jī bija iteņoki, jī mēģino raktīs, bet tā kā te bija spridzinots, tu nevar dazaraustīs da tīnīts, bet vispār jī bija mēģinoši, jī atzina, ka jā, tas bija domāts, ja nu uzlidojums, to es nu tīnīts varēja tikt itamā bunkurā, iekšā. Tuvojas vakars, bet mums vēl jāspēj apciemot muzikantu ciema folkloras kapelu Sābri, kuriem šodien Salnavas skolā ir mēģinājums. Kultūras nama direktora Valentīna mūs iepazīstina ar muzikantiem skolas darbmācības kabinetā. Nu, ko ejam? Ejam, lūdzu. Ciems, senās apmetnes Ičas ciems, te tagad jauni izveidojušies. Skaistās Izabelas ciems Preļa rajonā. Man nāca prātā muzikantu ciems, jo mums ir tik daudz 3 kapelas. 2 pieaugušos kapelas slavenā Sābri, Daņču muzikantu kapela mazākā sastāvā, bet arī ar savu pieredzi. No seniem laikiem, cik es atceros, gandrīz vai katrā mājā bija kaut kāds instruments. Mums ir brīnišķīgs siera meistars, kas prot sierus iet. Pat es nodarbojos ar zāļu tējām. Tad mums arī ir ļoti labi floristi. Varbūt tas vietējais amatnieks tā skatoties no Rīgas torņiem liekas, nu ko viņš tu labu tajā savā dzimtajā pusē vispār var izdarīt. Nevis tas nodokļu maksātājs ir liels. Ja es dzīvotu pie Ogres un ražotu tur tās koku materiālus, graudus, cik man ir osta tālu, cik man ir Rīga tālu, cik man laiku jāpatērē degvielu, bet ja es braucu no Kārsavas un to pašu vedu, tad kā man ir jāstrādā? Man saka, kāpēc tu nevar tējies uz Rīgu? Es teicu, man vagons jāliek uz to Rīgu, man nav, tas neatmaksājas. Ja mēs gribam izdzīvot, tad mums ir visiem jāturas kopā. Un, lai atstātu to mantojumu, kas mums ir visas senās dziesmas, dejas, kādas te ir dejojuši agrāk, un to visu arī saglabāt to, kas te ir parku, tā visam vajag līdzekļus, protams, arī pašiem darboties līdzi, neiegrim tādā ikdienā. Mēs neesam viens, bet mūs ir daudz, un ja mūs ir daudz, tad mēs esam stipri. Nu, ja būtu arī varbūt bišķi tā pielaidīgāk no valsts puses, to mazo amatnieku tā neuzlūkotu, cik nopietni kā to lielo ražotāju, tad arī varbūt vairāk būtu to ražotāju mazo sīko, kur būtu tam turistam nopirkt to nelielo gabalu īsta latgaliešu siera,
kārtīgu kūpinājumu. Tā kā, ja paskatās uzreiz to, ko viņiem ir jāizpilda, tās prasības, tad uzreiz liekas, es labāk aiziešu, varbūt pēc tā pabalstu uz to. Man būs mierīgāk, mani neviens tur netraudīs. Un tā mēs kaut kā arī aizējam, ka mazam no tā īstā latviskā. Ja kāds saka, ka varbūt pierobežā nekas nenotiek, jā, varbūt māju paliek mazāk. Protams, bet, ja tā parēķina, cik mums ir deju kolektīvu? 4, gan lieli, gan mazi vidēji dejotā, tad viņi tomēr tā kā putni atgriežas. Gribas jau atpakaļ tos jaunos, un lai arī tā vieta būtu tāda smuka, vismaz skaisti dzīvot pašiem un domāt, ka varbūt tomēr kāds atgriezīsies. Kas tā par valsti, ja tā pierobeža ir tukša? Kurš labi, ka ir vēl tantuks, kas dzīvo un redz, ka tie imigranti iet iekšā, ja? Ja nebūs te 100 kilometru līdz Rīgai, viņi ieies un neviens nejutīs, ka viņi te ir iegājuši un dzīvotais tukšajās mājās. Tātad tomēr es domāju, ka būtu jādomā arī par to pierobežu, ne tikai Latgales pierobežu, par visas valsts pierobežu. Es domāju, ka tās problēmas ir visiem mums vienādas. Laiks visu saliks pa vītom, мы уже водором налитом, дом сруби зима тобой, engeli dabas uz silpoj, engeli dabas uz silpoj, engeli dabas uz silpoj, muņi engeli silpoj. Krēslo un mums līdz tumsai jāspēj nokļūt līdumniekos, kur pie Zaboloķis ezera 5 sagurušas motobraucējus gaida lielisks koku namiņš ar ugunskura un lakstīgalām, kas priecē mūs līdz pat rīt ausmē. Man aizsūtīja vecāki spēlēt akordionu. Labi, vecāki grib, ka es spēlēju akordionu visās.